mašīnu, ja? Tev putiņš traucē dzīvot. Jā. Ko, ka tu nabadzini? Čia mami filmē. Ko tu? Tētīts atrasinās situāciju. Nu, nā, tētīt dzīves putiņa prom. Jā, saulītē mierim taču jābūt. Viņš arī grib. Saulīte, meklēs mamiņai mašīnu. Tu viņu tieši satracināji. Viņš arī gribētu dzīties pakaļ. Saulīte nav vairs putniņi. Viņš piečurāja savus putnu biksiņas. Viss labi, Izdzīvosi. Dialogā, jo ar to viss sanāks, lai tie goliāti cīnās fonā. Viss bija tāls, abas sievietes un nauda. Viss tā kā parasti, atkal piemeties pie galda. Mēs tagad atbraucām uz startu, gaidam pārējos. Un te laikam sāksim. Wow, maz vietiņa ir, kur ielaist. Viņš ir nesni. Teikšu, kā iepriekšējā reiz, lai es visu izdzīvoju. Malači pelīt. Zini, kas jādara. Nu, nelec tikai iekšā, lūdzu. Viss labi. Jā, pēc. Nē, neredz to. Jā, un sanāk, ka mums ir vējš no sāna un visu laiku pūš uz vienu pusi. Bet tas nav tas trakākais, kā močīka, man liekas, pretī straumei. Nu, un Enzo, protams, jau ielēc ūdenī, un nezinu, kas viņam notika. Izpeldējās, bet vismaz nebūs tik karsti. Ne? Saulīte, kas noticis? Kas noticis? Nu, kas ir? Nu jā, šitāda upe noteikti ir garlaicīgāka, bet kā diena pret nakti pret to upi, bet nu vajag pamēģināt visu kaut ko saprast. Otrais varbūt nemaukt pa šito upi, pa citu kādu atkal jāpatestē vairākas ūdens telpnes, un tad jau sapratīs, kas vairāk patīk. Super! Turēt tevi. Mēs visi kopiņā slīdam. Saķērušies, ēdam ar būziņu. Tu līdz ietkrīt, kā jūpā. O jā, tieši tas tilts tur ir. Man, protams, ka jāiekrīt tik tā kaut kur iekšā. Viņš visu apēdīs. Zem šī slavenā zilā tiltiņa. Tur jau nevarēs redzēt, bet tur ir gotiņas. Saulīte, labi, ka neredz gotiņas. Izdzīvosi. Tur atkal gotiņas. Motorlaiva maudz garām. Tas nozīmē, ka mums tūlīt būs veļiņi. Bet tā vispārībā karsta. Novilku tās brilles vienkārši. Nav cita diena, laiks, viss nomainījās. Viss tik zils. Nu, parādi visiem, kā tu čīksti mamiņai. Gotiņa bišķiņa sāk kliegt.
Šodien gan ir niķis liels iekšā. Ko? Sauļa? Mēs pagaidām neesam nosupojuši vēl pat pusi, ja? Kopā 14 kilometri, es saprotu. Nē, vai vairāk. Cik bija kopā? 14 kilometri? Un mēs esam knapi pusē. Streamā! Šikaka! Nē, pagad tetīt. Nec. Malči. Nu, kā? Super. Vecais, tev ankurs tu zem valsts. Tas nekas. Tas nekas. Viņš var neskatās, kur viņš močī. Iepriekšē viss super. Vai labu nakti? Mēs sāķējām supus kopā. Es paņēmu mazo airīti. Un Pauļa ir aizmugurē mums piesiets, viņš var gulēt. Pauļam labi izskatās. Enzo Matus varēs? Yeah. I'm not afraid. Umbrella. Nieko, yeah. Man liekas, mēs tik ilgi jau supojam. Enzo po šito visu braucienu 5 reizes ielēca. Un tagad kaut kādās pēdējās 10 minūtēs viņš vienkārši 3 reizes pēc kārtas ielēca, jo viņam arī, vispār šodien viņam kaut kā tik šausmīgi grūti ir uz tā supa. Nekad tā nav bijis. Viņš tās 3 reizes pēc kārtas pa lielam ielēca un tagad trīc, mazgā savu ķepas. Kurš, es nezinu, baigi atkal emocionāli grūts brauciens, jo Enzo riktīgi grūti. Daudz zāļu. Nelec tikai lūdzu. Atšur. Gaidi. Pauļa, ko tu tur? Reku mums rāda, ka mēs ieradīsimies Dekatlonā 8:01. Mums jāapspēj līdz Dekatlonam, jānodod supas, ko mēs Rihardam bijām noierējuši. Līdz 8. Tu vēl joprojām mēģini paspēt? Vairs ne? Kāpēc? Izrādās, ka līdz 9 Dekatlons, nevis līdz 8.